Sakiet, lūdzu, kā glābēji ir aizvadījuši šo svētku laiku, vai iedzīvotāji ir bijuši gana mierīgi un gana apzinīgi, apdomīgi, nu, teiksim tā, labi uzvadušies un jums darba bijis maz, vai tomēr nē? Nu, jāsaka, ka nav bijuši mierīgi šie Ziemassvētki. Iepriekš arī dzirdēju kolēģis no Valsts policijas teica, ka diezgan nemierīgi viņi ir bijuši, bet arī mums, diemžēl, ir viens bojāgājušais Līvāna novadā, kur jau mums ierodoties šajā notikuma vietā šī dzīvojamā māja dega pilnā platībā un jau jums pat bija iebrucis. Bet tāpat arī nozīmīgi notikumi ir bijuši visā šajās brīvdienās Ziemassvētku, kur kopā ir 6 cietušie bijuši un 4 izglābtie, kas ir, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējiem, varbūt Ziemassvētkiem pat vairāk tieši cietušo ziņā. Iepriekšējos Ziemassvētkos mums bija 2 cietušie, kā jau minēju, šajos sanāk 6 cietušie. Un viņš bojāgājušais šajā ugunsgrēkā un arī citos gadījumos, vai tur klāt esams ir bijis arī šis dūmdetektors, par ko mēs esam runājuši iepriekš ar jums? Nu, ir notikumi Līvānos, tur mēs nevarējām konstatēt, jo vienkārši, kā es jau minēju, tur jau pilnībā dega un to nevar tā pateikt, bet ir bijuši, kur ir bijuši dūmu detektori, bet ir arī bijuši šajos notikumos, kur nav bijuši dūmu detektori. Un, piemēram, Saldū, kur mums bija cilvēks aizmidzis un bija problēmas ar apkuras ierīci, tur nebija uzstādīts šis dūmu detektors, ierodoties mūsu kolēģiem. Tad arī piecēla šo cilvēku nu, un arī viņam uzdāvināja dūmu detektoru un arī uzstādīja mūsu kampaņas ietvaros. Tā kā detektori vēl ir palikuši, mēs vēl turpinām kampaņu. Bija arī notikums Valmieras novadā, kur vispār kaimiņi pamanīja, ka deka dzīvoklī adventes vainags un jau siena. Un paši arī nodzēsa šo te ugunsgrēku, protams, arī. Tas tāds nu, Ziemassvētku dāvana, var teikt, īpašniekam, ka kaimiņi ātri rēģē. Tā kā ir bijuši tiešām gana darbīgi šie Ziemassvētki. Jā, par šo kampaņu izglābt dzīvību uzstādu un regulāru pārbaudu. Un detektoru mēs ar jums runājām tieši pirms 2 nedēļām. Un es saprotu, ka bija 560 dūmu detektori paredzēts izdalīt. Un es saprotu, ka vēl tātad nav izdalīti visi. Nu, vēl visi nav izdalīti, arī nav uzstādīti. Vēl esam procesā, bet nu, tik ilgi turpināsim kampaņu, kamēr mēs to izdalīsim. Jo mēs viņus dalām tādos maznozīmīgos notikumos, kur, teiksim, var cilvēks turpināt cilvēku dzīvot, un tad attiecīgi viņš var uzreiz uzstādīt. Ja notikums ir tāds, kur nevar atgriezties šajā te ēkā, tad, nu, tur, diemžēl, mēs jau nevaram vairs uzdāvināt vai uzstādīt, teiksim tā. Bet kādi jums secinājumi par to, cik raiti jums tie, nu, pazūd šie krājumi ar detektoriem, vai tad cilvēki ir apzinīgi, vai tomēr necerējāt ilgāk, ka būs ilgāk pie jums tie detektori palikt? Nu, mēs bijām rēķinājušies aptuveni mēnesis. Mēs sākām 10. decembrī, tā kā ir pagājušas nu, 15 dienas, bija šīt vairāk, 20. Tā kā aptuveni varbūt bijām domājuši, ka vairāk varēsim jau izdalīt, bet nu, kā es jau teicu, turpināsim kampaņu un dalīsim, teiksim, jā, tā un uzstādīsim. Skaidrs, ka svētku laiks un svinības turpinās jau gadumīs svētki vēl ir priekšā. Kas būtu tās normas, ieteikumi no glābējiem ugunsdzēsējiem, ko noteikti darētu atcerēties un ievērot? Nu, noteikti apkuras ierīču pareiza eksploatācija, es gribētu teikt arī, nu, šobrīd jau varam mēs teikt, jau ir pavēlu tur tīrīt kaut ko, bet, nu, katrā gadījumā netuvāk par nu, 1,2 metriem nevajadzētu novietot degošus priekšmetu no apkuras ierīcēm. Tas būtu viens tas, nu, tāds svarīgs ieteikums. Noteikti vēl viena lieta, ko es arī iepriekš minēju, nedrīkst atcelt, bet uzraudzība šos adventes vainagus vai svecītes iedegtas eglītēs. Nu, kaut vai manis pieminētais gadījums, kas bija tā tad vienkārši bez uzraudzības atstāts, jebkurš degošs, nu, iededzināts materiāls, nu, viņš ir bīstams vienkārši. Tas būtu otrais. Nu, un trešais arī noteikti ir jāvēro arī elektroierīces, kas mums trešais lielākais tāds iemesls, kāpēc sāks ugunsgrēks. Vienkārši, ja tur kaut kas nav kārtībā ar šo elektroierīci, tad, nu, nevajag viņu slēgt klāt pie kopējā tīkla un lietot, es domāju, nu, tādā veidā. Nu, tās ir tās arī trīs pamatlietas, no kā mums sākas vispār
ugunsgrēks kā tāds. Šajā laikā jums arī rūpes ne tikai par to, ko sagādā uguns, bet arī noteikti ledus. Arī mani bērni ik pa laikam jautā, kad tad mēs beidzot varēsim uz piemērs ūdens tilpas kāpt virsū un slidot. Es pieļauju ne slidotāji, zem ledus makšķernieki. Vai vispār šogad jau ir bijusi tāda situācija, kad drīkst kāpt? Un kā ir arī nu, jā, šajā ziņā vai šajā jautājumā arī dzen jums daudz darba? Nu, šajos Ziemassvētkos bija šajā... Teiksim, tā darbības jomā, ja tā var teikt, bija gana mierīgs šis laiks, bet es gribu teikt, pirms nedēļas īstenībā, tieši pirms Ziemassvētkiem, tā viena nedēļa, kad nu, likās, ka tas ledus varbūt ir bies, tad, ja es nemaldos, mums pieci cilvēki aizgāja bojā tikai ejot. Nu, dēļ tās zivs, es teikšu godīgi, zaudēt dzīvību, un tiešām nav nekāds, nu, tā nav nekāda vērtība tās zivs, un Tieši pirms Ziemassvētkiem bija tāds nogrieznis, nezinu, laikam ļoti gribējās cilvēkiem, kā saka, iet uz tā ledus, bet nu, ļoti traģiski beidzās daudzās vietās šī te makšķerēšana. Tā kā jāsako līdzi gan Latvijas vides ģeoloģijas, meteoroloģijas centra sniegta informācija, gan arī pašvaldības parasti publicē šo informāciju, kad vispār drīkst doties uz šī te ledus, kad viņš ir drošs. Bet svētku laikā ledus nav vilinājis? Nē, svētku laikā nav bijis, jo arī bija atkustnis iestājies, un tieši tas atkustnis izkausē ļoti daudz, ka jau nevarēja vairs, teiksim, uz viņa iet, bet jā, pirms Ziemassvētkiem, diemžēl, traģiski bija tā nedēļa. Jā, skarba statistika, bet nu skaidrs, ka jaunais gads tepat klāt jau ir un nākas domāt arī par to, kas būs tālāk un runājam par pašu dienestu, kā saimniecība izskatīsies nākamajā gadā. Tas, protams, ir kontekstā ar finansējumu, darbinieku skaitu, infrastruktūru un arī tehnisko nodrošinājumu. Nu, ja mēs runājam par personālu, tad nu, šis gads pagaidām virzījās mums beidzot pat diviem gadiem laikam būs vairāk pieņemto nedaudz, bet vairāk pieņemto nekā aizgājušo. Pēdējie dati man bija, tas bija 20 cilvēku vairāk. Nu, redzēsim, kas būs decembra mēnesī apkopojumā, kāda būs statistika. Bet, ja runājam par transporta vienību iegādi, tad mums turpinās šis pieņemtais lēmums par vienreizēju tādu, kā saka, projektu. Ja mēs varam tā teikt, 3 gadu griezumā, 23., 24., 25. Gads, kur arī nākošu gadu mums būs 46,8 miljonu tieši ugunsdzēsības transporta līdzekļu iegādēji. Arī šogad mēs iegādājamies. Tā kā. Bet, ja mēs runājam par atlīdzību, tad tur mums šis piešķīrums ir, es gribētu teikt, tikai 5,5 miljonu. Tas mums ļaus palielināt atlīdzību instruktoru amatiem no 98 līdz 110 eiro. Un kopumā tas... Teiksim, instruktoru amatam no nākošā gada, tad tā bruto samaksa būs 989 līdz 1095 eiro. Tas ir bez, nu, ja mēs noņemam nodokļus, un ja mēs paņemam, ka dzīvoklis tagad, piemēram, Rīgā komunālajie maksājumi ir 200 līdz 300 eiro, tad nu, uz rokas viņam nu, nekas daudz tur nepaliek īstenībā. Tā nav konkrēta spējīga alga jūs? Protams, ka nav, jo arī ar kolēģiem runājot, viņiem ir jāstrādā varbūt otrajā, trešajā darbā. Arī viņi īstenībā grib savas ģimenes daudz biežāk redzēt. Un tas mums ir tādas sarunas. Tāpēc šis atlīdzības nu, jautājums noteikti būs prioritāte. Es publiski esmu dzirdējis no vairākiem politiķiem, ka pēc iespējas ātrāk šis te jautājums, nu, pareizāk sakot, atlīdzība ir jākāpina pēc iespējas ātrāk. Ļoti ceru, ka arī nākošā gada sākumā būs jau kaut kāda skaidrība attiecībā uz šo, ja mēs skatāmies kontekstā ar 25., 26., 27. Gadu. Protams, no savas puses mēs darīsim visu iespējamo, nu, kas mums ir citi motivējošie instrumenti, gan lai noturētu esošos darbiniekus, gan lai arī piesaistītu jaunus. Jūs pinējāt, ka šogad beidzot ir vairāk nākuši klāt nekā gājuši projām šo darbinieku. Cik darbinieku vēl tad kopā trūkst dienestam? Nu, kopumā mums tagad ir 10,7% vakances. Tas skaits laikam jau īpaši nav arī baigi mainīties. Nu, viņš procentuāli varbūt nemainās. Ja mēs runājam pa vakancēm, vienu brīdi mums bija 364, tagad ir 347.
vakances. Jā, gan par vakancēm, gan atalgojums interesanti, jo jūs to sakāt laikā, kad, protams, iekšējā drošības uz papīra ir uzlikta kā prioritāte arī valdībai nākamajā gadā. Protams, ir šie papildu piešķīrumi iekšlietu resoram, bet jūs arī teicāt, jā, ka ir jāmeklē risinājumi, kā tiešām palielināt šo atalgojumu, bet vai jūs dienesti arī vispār tiekat iesaistīti šajās konsultācijās ar politiķiem, ar atbildīgo ministru, iekšlietu ministru, lai tad arī saprast, vai tas tomēr tikai notiek finanšu ministrijas tabulā, un tad jūs redzat vienkārši to ainu un secināt, ka nepietiek. Nē, nu mēs, protams, esam iesaistīti tādā veidā, ka mēs gatavojam prioritāros pasākumus valdības, un tad mēs viņus iesniedzam iekšlietu ministrijā. Mēs arī viņus pamatojam ar vidējo darba samaksu tautsaimniecībā, jo datus mēs ņemam no centrālās statistikas pārvaldes. Salīdzinam gan tas, kas ir kopējais, gan arī mēs redzam tieši ir centrālā statistikas pārvaldē Rīgas reģiona statistikas, teritorija, un tur šī vidējā darba samaksa tautsaimniecībā ir vēl lielāka nekā kopumā valstī. Un mēs redzam tieši Rīgā un pie Rīgā mums ir vislielākās vakances, ja mēs tā skatāmies. Un viņas, diemžēl, iet uz augšu, ja pārējos reģionos viņas varbūt mazliet iet uz leju, tad tieši Rīga un pie Rīga mums ir vissarežģītākā. Teiksim, no tāda arī konkurences viedokļa. Protams, pēc tam mēs izmantojam jebkuru iespēju, kad uzaicinam politiķus varbūt pie sevis, lai viņi apskatās mūsu darba vidi. Arī noteikti parunā ar kolēģiem, kas ikdienā varbūt tieši konkrēti veic ugunsgrēku dzēšanas un glābšanas darbus, ka nav tā, ka es tikai to stāstu vienkārši vai izdomāju šajās te datos. Bet, protams, pēc tam, kad nonāk šī prioritārais pasākums kopējā prioritāro pasākumu sarakstā, tajās sarunās mēs jau nepiedalāmies. Bet katrā gadījumā mums ir daudz argumentu arī no Eurostat datiem, ja mēs salīdzinām ar Eiropas Savienības citiem profesionāliem ugunsdzēsēju dienestiem, tad nav tā, ka mēs esam pat vidējam tuvu klāt. Jo vidējais šobrīd ir 64 eiro, katrs iedzīvotājs Eiropas Savienībā samaksā par profesionālu ugunsdzēsēju darbu, mums no nākošā gada būs 31 eiro, ko katrs iedzīvotājs samaksās gada laikā par profesionālu ugunsdzēsēju darbu. Tad uz pusi mazāk nekā vidēji Eiropas Savienībā. Jā. Jā, un tas ir skārbi, kā es izaicinājumu netrūkst. Ko vēlēt dienestam un darbiniekiem jaunajā gadā? Pēc iespējas mierīgāku dienestu laika izpildi un palikt vienam par visiem un visiem par vienu.